Nē, es braukšu no pakaļ, es zvanīšu mentiem, neaizlaidīsies. Jā, fuck, var redz, nu, draudam, forši, cik tad ir pat dzeršana mājiņas laikā, ko? Un vēl pie stūris. Ko tu gribi? Nu, 200 eiro, un arī vederči. Nopietni. Tev problēmas vai? A ko tu darīsi cilvēku, rekur apkārt? Nav man. Nu, tad uz bankomātu, tāpat ap stūri. Nomierināt, šeit, uzpīt. Nē, vod gribēju man izdrās, tagad davai. Nu? Man ir 52 gadi. Pēc likuma jau 2 gadus var nebūt pensiju. Oj, nu un kāda man starpība? Vai tu pa tiem 400 rubļiem var izdzīvot? Man osteoporoze, procedūras vai? Mieru! Nu jā, nu man arī vajag. Nu, kāpēc jūs varat kāst, es nē. Visi dzīves te sitās. 50 gadīgs vecs tvarsti šito španatu. Es 83. Kā atnācu uz Matīs Jūtas iet. Jā, man kāds paldies ir pateicis. Valsts! Labi, policista kungs, es varētu redzēt jūsu apliecību. Ar vienbrīd domā, huj da okala, pie kaķiem visu to tavu morālu, tos ideāls nebūs tā. Te ir Krievu zeme, te nekas nemainīt. Bet tad varbūt vienkārši vajag profesiju mainīt, ne? Tu ne jau kaifu pēc es tev čakarēju, suns slims, operāciju vajag. O, nu suns policistu labākais draugs, jā. Visi saka, idiots! Nu jā, nu. Ļautu tam sunim nosprāt. Es nevaru, ot iepūt man, varbūt tas nav loģiski. 7 gadus ar mums kopā nošancē, labāks par kuru katru cilvēku. Es viņu uz mājām paņēmu, ar šorīt skatos guļļa, laikam nosprāk grib. Aiznes uz veterinārajiem, šie saka, operācija griba, lūdzu, 300 rubļu. A valstī paiebaķi, uz patvērsmi, lūdzu. Ot šito tu ieliec internetu. Ok, jā. Es nevaru. Nu, ko? Es neļaušu tam sunim nosprāt. Nu, bet varbūt arī tomēr jāļauj, ne? Nu, kāda starpība? Tāds inteliģents izsties. Sievas nav bērni. Pieauguši, pusi draugu apmiruši. Nu, kas? Pirms gadiem desmit. Brāļa bērēs. Brāļa Ivara bērēs. Tev vārds kāds? Artūrs?